Izbaudi vasaras karstākos vakaras kopā ar spilgtākajām personībām Latvijā. Ik vakaru 10:00 ekskluzīvi Latvijas televīzijā 360 TV. Kino pirmdienās aci pret aci iepazīsti ietekmīgākos pašmāju šoubiznesa cilvēkus un skatuves posmi. Es domāju, ka es vienkārši nomiršu no smiekliem, ka nedrīkst smieties, tad es vairāk nāk. Sporta otrdienu sarunās izdzīvo mūsu azartiskāko sporta personību kaislības un dzīves garšas. Man vispār tas sarkanais krekls ir pietiekama motivācija darīt jebko. Ideju trešdienās iepazīsti Latvijas spožāko biznesmeņu metnieku stāstus. Negribu teikt, ka šis bizness ir nepilnīgs, bet tur bija jāspēlē šaks tomēr. Viņas ceturtdienās kopā ar Grētu izzina Latvijas slavenāko dāmu noslēpumus. Tā īsti nemeklējos. Tāda izsaukus arī nekad neesmu bijis. Piektdienās ienāc Latvijas mūzikas slavenību dzīves aizkulisēs. Man liekas muļķīgi runāt par lietu nākotnē, es pamēģinos, tas toču nav priekš mani. Okay. Hobiju sestdienās izgaršo dzīvi kopā ar mūsu piedzīvojumu meklētājiem un lielākajiem gardēžiem. Tiešām Gruzija nebeidz man pārsteigt, vienkārši mēs katru reizi kaut kur aizbraucam un tāds wow. Bet svētdienās izbaudi tikšanos ar Latvijas leģendārākajām kultūras personībām. Es varu pastāvēt tikai kā Gunārs Cilinskis. Kāds ar bija Gunārs Cilinskis? To mēs šodien atklāsim no jauna.